Rīgā vakar nevajadzēja ilgi, burtiski pusstundas lietusgāzes un dažas vietas Rīgā vakar paspēja aplūst. Man ir fotogrāfijas, ko es rīta gaitā parādīšu, bet šodien siltākais laiks šajā nedēļā. Turpmāk atgriezīsimies ļoti mērenos laikapstākļos. Šorīt gaisa temperatūra augstāk ir Latgalē, kur tā jau Daugavpils apkārtnē sasniedz plus 20 grādus. Pārējā valstī lielākoties ap plus 15, plus 18 grādiem un valsts austrumos šobrīd arī vairāk mākoņi. Tur tie aizējošie vakar dienas lietus mākoņi, bet diena būs saulaina, pēcpusdienā gan atkal no rietumiem. Mākoņu daudzums palielināsies. Kurzemē valsts centrālajā daļā daudziet īslaicīgas lietas, kas vakar pusē dažas stiprākas lietusgāzes vēlā vakarā sasniegs arī valsts austrumu daļu. Un diena būs silta, pat brīžiem sutīga. Piekrastē temperatūra zemāka pa 22-23 grādiem, bet pārējā valstī lielākoties 25-27, galējos dienvidu austrumos vietām pat 28 grādi. Un Rīgā dienas pirmā puse dienas vidus ar saulainu laiku nokrišņi nebūs, bet vēlā pēcpusdienā un vakarpusē arī galvaspilsētā pa kādam negaisa mākonim un gaisa temperatūra. Ja vakar sasniedz 30 grādus, tad šodien līdz 26 grādiem galvaspilsētā.